Kopš pagājušās nedēļas Daugavpils sociālais dienests ir uzsācis tradicionālo jaungada dāvanu izsniegšanu bērniem ar invaliditāti, bērniem no trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm, kā arī bērniem, kuriem ir bērnītiesas lēmumu noteikta ārpus ģimenes aprūpe. Saldumu komplektus var saņemt dienas centrā Saskarsme Liepājas ielā 4. Turklāt dāvanu izsniegšana turpināsies arī nākamā gada sākumā. Kopumā sociālais dienests ir sagatavojis vairāk nekā 1200 dāvanu komplektus, kurus atkarībā no ģimenes statusa var saņemt uzrādot atbilstošu dokumentu. Persona apliecinošu dokumentu izziņu par trūcīgas vai maznodrošinātas personas statusu, bērna invaliditātes apliecību vai bāriņtiesas lēmumu aizbildņiem. Audži ģimenes var saņemt dāvanas sociālā dienesta ģimenēm ar bērniem sektorā Krišjāņa Valdemāra ielā 13. Pirmajā stāvā pēc iepriekšējā pieraksta pa tālruni. Dāvanas tiek izsniegtas noteiktās dienās no pulksten 8. Rītā līdz 4. Pēcpusdienā saskaņā ar iestāžu darba grafiku. Sociālais dienests atgādina, ka klientu pieņemšana apkalpošanas centros tiek pēc iepriekšējā pieraksta pa tālruņiem. Šobrīd aktīvi notiek braukšanas kašu noformēšana daudzbērnu ģimenēm 2021. Gadam. Atbalsts braukšanai sabiedriskajā transportā pienākas diviem daudzbērnu ģimenes locekļiem. Sīkāko informāciju var saņemt sociālā dienesta vietnē socd.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.